Pagājušajā nedēļā mēs runājām par tādu tēmu kā mobings, kas īstenībā ļoti bieži viens no tiem lielajiem triggeriem, kas bērns un jaunieši novada pie dažādām psihiskās veselības problēmām. Tāpēc tā nav nejaušība, ka šodien mēs esam atbraukuši uz jaunaklāto bērnu un jauniešu psihiskās veselības centru, lai noskaidrotu, kāda ir tā situācija bērniem un jauniešiem. Un lai arī noskaidrotu, cik ļoti dažādas provokatīvās situācijas paradumi un sabiedrības viedoklis atstāja iespaidu uz bērnu un jauniešu psihisko veselības stāvokli. Šodien mēs saskārāmies ar tādu tēmu kā mobings, un mobings bieži vien ir viens no tiem lielajiem cēloņiem dažādām mentālām problēmām. Tāpēc arī mēs esam šeit, mēs uzzinājām, ka atvērās šis jaunais bērnu un jauniešu psihiskās veselības centrs. Vai jūs varat vairāk kaut ko pastāstīt mums izvest varbūt kādā ekskursijā? Jā, droši. Es kā reiz esmu iekārtojis un zinu, kur katra mēbele atrodas un no galvas zinu katru kabinetu. Mēs atrodamies bērnu slimnīcas bērnu un jauniešu psihiskās veselības centrā, kuru mēs atklājām pagājušā gada 19. decembrī. Darbs pie centra būvniecības notika no 17. gada, kad bija pirmās idejas un plānošana, līdz būvniecībai. Būvniecība pat ilga mazliet vairāk kā 2 gadus, plus vesels mēnesis, kamēr mēs iekārtojām. Un tad es teiktu, ka 4 dienās mēs... principā, jā, 4 dienās pārcēlām no Gaiļazara gan ārstus, gan pacientus. Principā, 3 dienās, 4. dienā jau mēs pieņēmām, tā bija piektdiena, pirmos pacientus, un pirmdienā jau pilnās parā strādājām, un otrdienā taisījām lielu atklāšanu. Panāču, es tevi ievedu tagad skaņas dušā. Klausies, cieti kaut ko? Pušas. Tā ir viena no skaņām. Ir dažādas putnu čivināšanas, gurkstēšanas, tādas tā kā sienas, sniegā staigāšanas skaņas, strauta, čalas, daudz kas. Tā, kad tu ienāc iekšā, tad tu var iet tādā miera dušā, aiztais acis un pabūt savā mierā. Var arī nolikt pufu, sēdēt un klausīties. Tas var. Tagad mēs ejam tādā darbinieku telpā, kas ir novērošanas telpa. Novērošanas postenis ir grupa terapija, kurā bērni mācās kopā ar pārējiem dažādas ikdienām vajadzīgas lietas. Pat no tā, ka uztaisīt tēju, sasiet kurpšņoras, novilkt kurpes, iemācīties viņus nolikt tur, kur viņām ir jābūt, un dažādas socializēšanās. Un šī ir telpa, no kuras speciālisti viņus var vērot. Otrā pusē? Nē, tas poguls. Kāpēc vispār rodas tādas problēmas, ka jauniešiem un bērniem ir jāvēršas pēc ārsta palīdzības? Pie psihiatra parasti vēršās, ja ļoti, ļoti maziņš bērniņš, tad tur varētu būt, ka, piemēram, kaut kas neattīstās tā, kā gribētu. Piemēram, vārdiņus nesāk teikt tik ātri, cik vajadzētu, vai nesāk kaut ko citu darīt, piemēram, grūtības mācīties ir tādā agrākā vecumā, vai ne? Un tad mēs domājam, ka kaut kas varētu būt, kad attīstās vēlīnāk, vai ne? Vai ir aizturēta attīstība. Tad vēlāks, tad jau kaut kādu uztraukumu, piemēram, skolā ir grūti ieiet iekšā, vai grūtības izveidot draudzības, vai ir ļoti liela uztraukuma, šausmīgi bail no kaut kā. Tad vienmēr sakot, mēs... Ja tas, tad, mēs sakam, psihiskais stāvoklis, ja psihiskais stāvoklis ir traucās kaut kādā ziņā emocijas ļoti intensīvas, vai ir kaut kas, kas apgrūtina, iešanu skolu, draudzēšanos, dzīvošanu, priecāšanos, tad mēs parasti pieslēdamies. Kas provocē šīs psihiskās saslimšanas? Psihiskās saslimšanas, ja tā ir attīstības traucējumi, tad tur var būt viskaut kas. Tur var būt, teiksim, dzemdību trauma, ka bija ļoti grūti piedzima, piemēram. Bet ir citreiz tā, kad ģenētiski, ka var iedzimt. Citreiz mēs nezinām. Mēs tiešām nevaram atrast, uzlikt pirkstu nekādam vaininiekam. Ja mēs domājam vairāk par emocionālām, kas, piemēram, ir garstāvokļa traucējumi, depresijas un trauksmes, ļoti lieli satraukumi, mēs par stresu runājam, tad ļoti lieli stresi. Un, ja cilvēkam ir tādas problēmas, tad tur arī ģenētiski var būt, ka mammas arī un tēti ir trauksmaināki, nekā citi cilvēki apkārt. Un tad
varbūt, piemēram, ka ir kādi citi traucējumi, piemēram, tiki, ka raustās, piemēram, ka mirkšķina ļoti bieži vai kāda cita kustība atkārtojās, nu, tas arī ģenētiski. Ja? Tur viss kaut kas var būt par iemeslu, bet parasti mēs domājam, ka psihiatrijā ir tas tā kā apstākļu kopums, kas nosaka, vai būs traucējums vai nē. Kā es saprotu, arī dienas stacionārs, kas agrāk atradās Skaļazarā, tagad atrodas šajās skaistajās telpās. Pirms šeit ir ļoti mājīgi. Cik vispār svarīgi ir bērniem un jauniešiem, kas pie jums šeit ārstējās, apkārtējā vide? Jūs ziniet, nu kā jau apkārtējam cilvēkam, protams, patīk atrasties smukās telpās, gaišās, omulīgās, tiešām mums ļoti omulīgi šeit šīs telpas ir. Un tas piepildījums, protams, ka viņi arī paši saka, mums ir pacienti, kas bija Gaidezera novietnē, un tad atbraucot šeit, viņi arī redz to atšķirību un arī saka to, ka nu, daudz patīkamāk nākt šeit un pavadīt laiku terapijās. Neskatoties uz to, ka tas notiek vēl joprojām slimnīcas teritorijas, jā, bet tā bieži vien neizskatās kā slimnīca. Kas jaunietiem vispār būtu jādara, lai nenonāktu šādā situācijā? Ļoti labs jautājums. Nu, principā jāparūpējās par sevi, par savu veselību. Es kā ārsts katru dienu stāstu saviem jauniešiem, pacientiem, ka pirmkārt ir normāli jāēd, pietiekoši daudz ir jāguļ un jābūt pietiekoši fiziski aktīviem. Nu, par fizisko aktivitāti es parasti saku, nu, ka tā pastaiga vienu stundu, divas stundas dienā jau būs pietiekoša aktivitāte, lai justos labi. Par to miegu mums visvairāk diskusijas parasti notiek, jo tas diezgan tipiski un tā pētījuma arī rāda, ka nu, sākot tojas ar pubertāti un tālāk līdz 18 gadiem, principā ir tendence, ka jauniešiem aiziet gulēt vēlāk, bet tik un tā, ja viņi mācās klātienē skolā, tad viņiem ir jāceļās agrāk, un tad rodas tas miega deficīts, un tad viņi jūtas tādi bez enerģijas, nekas nepatīk, nekas ne. Un tad tas nogurums uzkrājas, un pēc tam nedēļas nogalē, un tad viņi izguļ tad visu to, ko ir iekavējuši. Ja. Protams, tas var ietekmēt arī to sociālo aktivitāti. Ja nav enerģijas, nav spēka, intereses vispār tikties ar jauniešiem, tad tas arī nodara ļoti lielu kaitējumu. Ja. Nu, tas, laikam, tie trīs pamati pa tās nosādnes. Šī ir vienvietīga palāta. Tas ir pilnīgi atšķirīgs tas, kā pirms tam bērniem bija Gaļazarā, tad šeit viņi nonākot katrs nokļūst vienvietīgā palātā, kur viņiem ir gan gulta, sēžamais krēsls, skapīši, viss ir bez durtiņām, lai nekur neko nevarētu noslēpt. Arī skapi, piemēram, kas ir pie sienām, ir piestiprināti, viņus tā kā nevar apgāzt un nolaust. Un kas ir tas tad viena no tādām lielākajām vai interesantākajām lietām ir gulta. Šādas gultas tiek gatavotas startautiski šobrīd, principā, cik mēs atradām tikai Anglijā, no tāda speciāla tāda, tā kā ne koks, ne plastikāts, tāds speciāls materiāls, bet viņus izmaksā ļoti dārgi. Un kas svarīgākais tām gultām ir, ka viņas praktiski nevar izkustināt. Viņa ir nu, mazliet vairāk kā 100 kg smaga. Un viņai apakšā arī ir tāda koka, nu, parasts koks, respektīvi, lai tur neko nevarētu iebāst, paslēpt narkotiskās vielas vai kaut ko tādu, lai nevarētu savainoties un lai nevarētu to gultu atlaust daudzīt tajā brīdī, kad ir kaut kāds dusmu laikums vai kaut kas tamlīdzīgs. Un kas ir interesantākais, mēs tās gultas nepirkām Anglijā, mēs viņas gatavojam tepat Latvijā. Mēs atradām vietējos galdniekus, kas bija gatavi pielāgot gan visas mēbeles, gultu, visu, lai tas saiet kopā ar to koka apšuvumu, kas šobrīd ir arī pārējā palātas apdarē. Un plus tas, kas iepriekš nebija, tad katram ir arī sava duša tualete. Tu vari nevis iet koplietošanas telpās ar kādu kopā, bet katram pašam ir savas labierīcības un katrs var justies ērti un nesatraukties par to, ka kāds viņu ieraudzīs vai vienkārši justies neērti par to, ka kāds varētu būt blakus. Tās ir tīri darbinieku stāvs, kur atrodas visi speciālisti. Viņiem ir gan ģērbtuves, kur viņi pārģērbjās, un dušas, īpaši māsām, kas strādā naktsmaiņas. Un šitā puse, tā, kas ir tā, ka vienības gatavs puse, ir tīri darbinieku darba vietas, kur ir atvērtais office. Nākat apskatāties atpūtas telpa, šī ir pirmā tāda tik liela atvērta ofisa telpa slimnīcā. Līdz šim tāda nav bijusi. Tereku var redzēt atvērto ofisu, kur katrs darbinieks var atnākt, pieiet pie jebkura galda. Mums tā sistēma slimnīcā ir, ka katram ir savs lietotāja vārds un parola.
Un tu vari, principā, pieiet pie jebkura datora, strādāt kā no sava datora. Ielogojies un tu strādā, tu tiek klāt visā informācijā, visam, kas ir vajadzīgs, tas nozīmē, ka tev nevajag vienkārši savu konkrētu darba vietu. Te tur ir tādas mazas kabatiņas, kurās var pārunas veikt ar apaļajiem galdiem, dažādas sarunas. Un šī jau ir tāda atvērtā telpa, kur darbinieki ēd. Pusdieno, tā ir virtuvīte, te var uzsildīt ēst, gan mikroviņu krāsnī, gan, ja gribas, var arī cept un vārīt. Bet jā, šī ir tā vieta, kur darbinieki nāk paēst. Tad mums ir divas konferenču zāles. Mazā un lielā, kurā var strādāt gan ar studentiem, gan vadīt dažādus attālinātus seminārus, nodarbības, koncīliju sanāksmes arī ar speciālistiem no ārzemēm, ja nav tikai mūsēji ir kaut kas jāpiesaista. Mums ir šajās telpās, konferenču telpām ir šobrīd, es teiktu, pati modernākā Latvijā pieejamā tehnika, jo tas viens lielais ekrāns, caur viņu var dabūt visu gan bildi, gan skaņu, tā, ka jebkurā brīdī var pieslēgties. Nu, re, kur ir, piemēram, lielā konferenču zāle, kur var izvietot arī galdus, ir mikrofons, visur ir tumbiņas un ir arī balkons. Var iziet ārā, jā. Šis ir tāds ārsta telpas, jā. Kādi ir jūsu novērojumi jauniešos? Nu, pēdējā laikā mēs redzam nelielu atšķirību starp to, kāda bija jaunieši mums, teiksim, pirms 10 gadiem. Tad pašlaik mēs redzam, ka paškaitējums palīgi noteikti ir kļūst par vienu ļoti aktuālu problēmu, kad jaunieši dara savu pāri vairāk nekā to darīja agrāk. Tas var būt vai skrāpējot sev, vai nodarot pāri, teiksim, iegriežot vādā un veidojot tādas rētiņas, kas palīdz citreiz nomierināties. Tas tāds visbiežākais iemesls vai arī palīdz sajusties, kad es esmu šeit un tagad es esmu dzīves. Tā kā, ja, jo iekšē ir tik ļoti notrulinātas emocijas, ka ir grūti tā kā, justies labi. Nu, lūk, tā, ka ar to mēs arī cīnāmies. Mēs mēģinām rast risinājumu, sniegt palīdzību šiem jauniešiem. Ārstēšanās un vispār palīdzības meklēšana ir diezgan nopietna lieta. Ko jūs teiktu, kāpēc vispār nevajag baidīties meklēt palīdzību un, piemēram, kaut vai vērsties pie jums? Vai, Labs jautājums. Nu, protams, es uzskatu, ka cilvēkiem vispār pēc iespējams, cik iespējams nav jācieši, ja? Yeah. Un ir kaut kādas problēmas, tad, nu, ja kaut kas sāp, piemēram, vēders sāp, nu, mēs taču griežamies pēc tās palīdzības, vēršamies un meklējam. Līdzīgi ir arī ar, nu, kādiem psihiski traucējumiem vai kādiem pārdzīvojumiem, kas traucē dzīvot un funkcionēt jaunietim, ar to noteikti ir jāvēršās un par to ir jārunā. Sabiedrībā bieži vien šī tā tabū tēma par psihiatriju, un tas tā vēsturiski ir iekārtojies, bet pozitīvākais ir tas, ka laika mainās, mēs vairs neesam tik ļoti biedējoši, ja? Mēs tomēr esam tādi atvērti, atklāti, arī jūs esat šeit, lai to popularizētu, ja? ka ir jāmeklē tā palīdzība un tas, kas meklē, to palīdzību lielākoties arī saņems. Tā atradīsim gaismu. Jā, šis ir mūsu īstrīgā laknums. Visi arī darbinieki, kas nāk prasa, vai mēs arī varēsim nākt patrenēties. Vai pie jums var nākt visi? Šo svara zāli, burtiski. Nu, ne, uz šo nāk tikai tie bērni, kas ir stacionāri. Nu, jā, ir, tā kā vai visiem ir atļauts? Visiem pat ir noteikts, ka viņiem ir gandrīz vai, nu, teiksim, pat neobligāti, bet viņus mēģina pierunāt, atnākt, pamēģināt, saprast gan meitenēm, kā es teicu, ar anoreksiju, ka saprast, ka tas ķermenis jau patiesībā ir tavs draugs, nevis kaut kāds, nezinu, kurš ir jāmoka un kuru nevajadzētu barot, bet ka muskuļi ir tie, kas satur ķermeni kopā. Caur dažādiem maziem vingrinājumiem tu vari vai no hantelēm, vai rīkot vai uz tā paša riteņa ar kustībām, es nezinu, tos nosaukumus trenažēriem, bet cik tas ir svarīgi. Un īpaši svarīgi tas ir arī, piemēram, pusaudžiem, kam ir tā, nu, tā iekšēja agresija, ja, ka tu nespēji tik galā ar kaut ko, tad patiesībā tu var to enerģiju izlikt caur trenažēriem. Un tāpat laikā, ja tev ir depresija un tev nu vienu negribas satikt, tad arī tu vari to pārvērst caur sportu, tās savas emocijas un enerģiju. Un svarīgākais jau ir tas, ka tas treneris, kurš strādā, viņš strādā ar vienu bērnu individuāli. Te nekad nebūs vairāk par vienu bērnu.
Tīri tā iemesla dēļ, ka jā, citiem nepatīk socializēties, viņi negrib, lai kāds uz viņiem skatās, viņiem ir vajadzīga tieši tāda koncentrēta speciālista uzmanība. Un otrs ir, ja nu kas, lai nesanāk konflikts un lai nesāk mētāties ar hantelēm. Tā pus pa jokam agrāk teica, ka depresija ārstē ar žagaru pa dibenu. Vai jūs tam piekrītat? Nē, es, kad arī gāju mācības, nekādu tādu tehniku neesmu dzirdējis, ka tā būtu efektīva. Nu, depresija, protams, ir dažādas veidi, kā mēs varam ārstēt. Un, principā, pēc visām vadlīnijām jāsāk ar psiholoģiskām intervencijām, psihologa konsultācijām, jo bieži vien ar to arī pilnīgi pietiks. Protams, smagākos gadījumos, kad rodas kā kāds paškaitējums vai kāda pašnāvnieciska uzvedība, jau kādi žesti, tad tur jau jā, rūpīgi jāizvērtē ārstam, psihiatram un par iespēju arī medikamentozu ārstēšanu uzsākt. Žagars pa dibenu nepalīdzēs. Es domāju, ka viņš varētu pat padziļināt to depresiju. Jo, nu, sanāk tā, nu, ja žagars, nu, ja vecāks, ja man ir slikti un ja man vēl par to soda, nu, tas noteikti pasliktinās manu psihoemocionālo stāvokli, tad neiesaku, bet es aizliecu, es pat teiktu. Runājot par vecākiem, cik liela vispār ir ģimenes iesaista ārstēšanās? Bieži vien mums, nu, viņiem ir jāiesaistās un vecāki, protams, izrāda dažādu aktivitāti. Protams, pārsvarā visi pārdzīvo par to, ka, nu, ka ir kādi psihiskie traucējumi veidoja saviem bērniem, un tad viņi iesaistās, labprāt, nāk uz sarunām vai arī nereti mēs arī iesakam pašiem vecākiem aiziet pie kāda psihologa vai pie psihoterapeita, ja redzam, ka viņu psihoemocionālās stāvoklis ir tāds, nav pārāk stabils pats pa sevi, un tas, protams, varētu ļoti ātri un negatīvi ietekmēt to mazo bērnu un pat arī pusaudzi arī. Un bieži vien arī, nu, tie, kas ieklausās un mūsu rekomendācijas un aiziet pēc palīdzības paši vecāki, ja, pēc tam arī tad arī tiem jauniešiem kaut kā paliek labāk, vieglāk un bez nekādām tādām invazīvām, nu, nezinu, medikamentozām ārstēšanām. Ja. Jā, tu vari apsēsties, pamēģināt. Šis ir speciāls krēsls bērniem, kam ir autismu spektra traucējumi. Tā, ka tu apsēdies, tad tev vajadzētu būt, ka tu dzirdi principā sevi un mazāk apkārtējos trokšņus. Tā netraucē tas, kas notiek apkārt, ko tu varētu redzēt ar perifēro sāna redzi, bet tu esi tajā savā kūniņā tādā mazliet tā kā drošībā. Jā. Nē, ir patīkami. Es tā ko nedzirdu. Tev ir ļoti slikti grūti dzirdēt no šejienes īstenībā, jo tā skaņa paliek pie tevis. Man ausis jūtās tā jocīgi. Kas šeit ir ar tiem tauriņiem? Nu, tauriņi mums ir tādi kā, tāds kā simbols īstenībā. Tad, kad mēs domājam, ko mēs gribam vizuāli likt uz sienām, un mums bija liela krīze, domājām visu kaut kādus variantus un nevarējām izdomāt. Līdz attapāmies līdz tam, kad īstenībā psihiatrijas simbols ir tauriņš, psihe ir tā kā tiek saistīta ar tauriņiem. Un mums bija skaidrs viss, ka jābūt tauriņa formā un uz sienām jābūt tauriņiem. Tā kā tas ir mūsu tāds kopsaucējs visā ēkā. Redzēsiet tauriņus gan pirmā, gan otrā stāvā, gan arī citos. Bērniem gan šeit forši varētu būt kaut kāda paradīze ar tik daudz mantiņām? Nu, īstenībā jā, protams, viņi ienāk kabinetā un ķerās pie kaut kā klāt, vai ne? Bet tas, cik daudz mantiņas ir saistīts ar to, ka mums ir jādod iespēju tā kā bērnam pašam izveidot savu stāstu, un no tā stāsta tad mums veidojās terapeitiskais darbs. Mūsu psihologi, kas strādā ar smilšu terapiju, strādā izmantojot šīs mantiņas, kas palīdz veidot stāstu, kas palīdz arī pēc tam varbūt apstrādāt kādreiz arī kādu traumatisku pieredzi. Jā. Tā kā caur stāstu, caur spēli, caur... Tas varētu tā kā iepazīt bērnu, ja? Tieši tā, kas viņam ir aktuāli tajā brīdī, vai ne? Jo mēs jau izvēlamies sev aktuālo, mēs izvēlamies vainu kādu dusmīgu dzvēru, vai mēs izvēlamies kādu ļoti, nezinu, tādu nopietnu skolotāju, vai ne, kaut kādu tēlu, kas asociējās mums ar kaut ko, kas notiek mūsu dzīvē. Un tad caur to ir iespējams tā kā apstrādāt un izrunāt un saprast, kas mūsos notiek. Kāda vispār būtu iemesli, kas izraisa depresiju bērniem un jauniešiem? Ar depresiju ir tā, ka bērniem ļoti bieži ir tie ģimenes apstākļi. Ja? Ģimenes apstākļi vai skolas apstākļi. Nu, tādam jaunākam bērniņam droši vien pašam no sevis reti, kad veidosies depresija. Vai ne? Kad, piemēram, nu, kad nenokā
parasti ir vai nu mājās kaut kādi satricinājumi, nesaskaņas starp vecākiem vai, vai teiksim, šķiršanās vai kaut kādi citi notikumi, kas satricina. Ja? Un, un skolā var arī apcelt. Tas ir ļoti bieži iemesls, ja, ka, piemēram, dara pāri, ja, kad kāds dara pāri, un bērniņš, piemēram, to nav nevienam pateicis, un tā kā tas sāk izpausties kā nomāktība, vai, vai ka bieži, ka raud, vai ka negrib iet uz skolu, kad ir, nav enerģijas darīt ne mājasdarbs, neko. Nu tā, un, bet ja, ja ir pusaudzis, nu, tad tur var būt arī tiešām visvisādi iemesli, ja, jo mēs zinām, ka pusaudžiem ļoti dzīve paliek tā iekšējā, iekšējā sevis izprašanas pasaulē, ja, kad kā, kā, kas es esmu, kā, kas ir, kā es, teiksim, sāju kopā ar dažādām tā kā, draugu grupām, apkārt sociālajām grupām, kur, nu, kas es, kāds es esmu, kurai grupā es iedaros, kurā nē, tur man izslēdz, tur nē. Bet arī vispār sevis izprašanas periods ļoti, ļoti aktuāls un iekšā varbūt tā, ka ļoti liela pārdzīvojuma par to, kā es izskatos, par to, kā es mācos. Un, ļoti tiešām aktīva dzīve notiek pusaudžu vecumā. Nu, ārējie faktori neizbēgami pusaudžu vecumā tieši tāpatās. Ja šķiet, ka maziņiem bērniņiem liels pārdzīvojums, ka vecāki nesatiek savā starpā, tad pusaudzim tikpat liels pārdzīvojums varbūt izrāda savādāk. Ja? Bet ja vecākiem ir grūti savā starpā, tad arī pusaudzim būs grūti. Un tas var kādreiz izpausties. Ja? Nu, tur var kādas atkarība problēmas vecākiem vai, vai skolā kāds apceļ. Nu, tad tie ir tie tādi ļoti tipiskie faktori. Daktarīt, paldies par uzņemšanu un paldies par šo superīgo sarunu. Un paldies jums par visu, ko jūs šobrīd darat. Paldies, paldies mums prieks palīdzēt. Mums šodien daudz kas kļuva skaidrāks. Izrādās, ka mums tomēr ir jārūpējās ļoti par savu psihisko veselību. Tāpēc mums viens otrs ir jāatbalsta. It īpaši pacientnieku vecumā, jo vai mums viss ir labi, vai nu viss ir slikti. Jā, šis hashtag viss ir slikti mūsu vecumā ir īstenībā ļoti tipiski. Tāpēc mums ir ļoti svarīgi, lai mūsu un jūsu psihiskā veselība un arī fiziskā veselība ir ļoti labā stāvoklī, lai mums apkārt ir pozitīvi vaibi, lai mums apkārt ir fantastiski cilvēki un pareizi paradumi. Tāpēc rūpēties par savu mentālo veselību. Paldies, skatījāties. Tiekās nākošs. Svētdien. Sestdien. Svētdien. Tiekās!